piektais mājas, 2020. Gads, Liepājas zinātniska biblioteka. Tiek var redzēt, tik kaut kāds remontājs, tad var redzēt, ka ir pagļaupi stāvā loki. Redziet, te tā ļoti antīka māja, redziet, tur logi, pirīgi būtu priekšā. Ģīlīrs ir viena plāna kārta. Tā ģīlīrs ir tāda plāna kārta pielikt. Tā logi bišķi mazāk. Augšā logi polināta. Pārtaisīts vienkārši. Viss. Tie logi neatbilst te, bet tie logi arī neatbilst augšējiem logiem. Tad var teikt, tas uzbūvēt virsu. Es domāju, tas uzbūvēt māju uz veciem pamatiem. Bija veca māja, kas bija. Uzbūvēja nākamo stāvu, nograva, uzbūvēja pēc mums būvēja tālāk. Liepāja, vai augsts, piektais mājas, augsts, sikaši. Un tāda, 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 tāda.